Lēnāk brauksi, tālāk tiksi. Ar šādu teicienu varētu raksturot sarežģīto procesu, ko sauc par arheoloģiskajiem izrakumiem. Uzmanīgi, kārtu pēc kārtas jāatsedz zemes slāņi, kurus uzreiz arī izsijā, lai nepalaistu garām kaut ko, kas varētu kalpot kā vēstures liecība. Arheologiem liecība var būt jebkas, arī mūsuprāt pavisam parasts akmens vai lauskas gabaliņš. Kūku pagasta Dzirkaļu pilskalnā sistemātiski arheoloģiski izrakumi tiek veikti pirmo reizi, un jau nedēļu pēc darbu sākuma atradumi ļāvuši secināt, ka pilskalns bijis apdzīvots vēl agrāk nekā domāts līdz šim. Iepriekš likās, jā, ka pilskalns pēc tam dažiem, nu varbūt ne dažiem, jo dažiem desmitiem lauskiņi, ka ir. Datējums ar mūsu ēras pirmā gada tūkstošu vidu, nu, trešo ceturksni, varbūt ceturtā ceturkšņa sākumu. Šobrīd varam pateikt, ka pilskalna tas datējums ir vismaz no mūsu ēras pirmajiem gadsimtiem, nu, vismaz līdz pirmā gada tūkstošu beigām. Par šādu pilskalna apdzīvotības datējumu arheologi secinājuši no atrastajām keramikas podu lauskām, kas izrakumos atrastas nemazums. Par to, ka pilskalns ticis apdzīvots jau pirmā gada tūkstoša sākumā, liecina tieši švīkātās keramikas lauskas, jo švīkātās keramikas kultūra baltu tautām bijusi raksturīga ne vēlāk par pirmā gada tūkstoša vidu. Te ir viena švīkātā lauskiņa ar švīkājumu pāri, kas ir no agras, un tas švīkājums ir gan droši vien kā ornaments, gan arī kā, nu, varētu būt priekš, teiksim, siltumizturības vai siltuma, nu, necaurlaidības. Tad to podu pirms apdedzināšanas ar tādu zāļu vīkšķi, jeb zaru vīkšķīti noslīpē, noskrāpē, un tādā veidā viņš palikās. Rūpīga izpēta ļāvusi atrast arī dažādus citus priekšmetus, pēc kuriem arheologi spriež par to laiku cilvēku dzīvi un ikdienu. Lauskiņi, nu, pods, kas ir rotāts ar nāk ar tādiem iespiedumiem, ieknieniem, nu, domājams, ka diezgan maziņi tie nadziņi. Pēc visa podas taisīja darinājas sievietes, nu, tad tie nadziņi viņai pirkstiņi maz, bet nakas garš, laikam jau ir, varbūt, ka speciāli tai keramikas taisīšanai ataucēts, lai būtu. Nu, es jau jokoju, protams, to mēs pateikt nevaram. Arheoloģiskos izrakumus Dzirkaļu pilskalnā veids grupiņa brīvprātīgo. Dažiem no viņiem šī ir pirmā pieredze šādā darbā. Man ļoti ir patikusi vēsture, interesējusi, it īpaši mūsu novada vēsture. Un uzzinot, ka tādi izrakumi notiks, es sazvanīju Juri Urtānu un pārliecinoši teicu, ka es gribu. Un viņš bija ļoti mīļš un teica, nu ja tik ļoti grib, tad vajag. Tā, man liels prieks, ka mani pieņēma šeit. Ko es varu teikt? Īstumā tikai varu pateikt, ka tā būs ļoti liela atmiņa visam manam turpmākajam mūžam. Stāstīšu bērniem un mazbērniem, vedīšu uz šejienu un rādīšu. Tas ir viens no lielākajiem notikumiem manā dzīvē. Arī Dāvim Strūbergam, kurš pašlaik studē viduslaiku vēsturi vienā no Anglijas universitātēm, šis ir liels piedzīvojums. Daudz zemes un jāsijā, un pēc tam arī, nu, gan ir smags ar lāpstām, gan vienkārši, nu, neko kā vēl tā roka ar mazām lāpsiņām, un jābūt tai pacietībai. Nu, šoreiz mums sanās tā, ka tiešām ir ļoti daudz kā lauskas, kas tiešām ļoti daudz un atrod visu laiku kaut ko. Un tad, nu, man ir ļoti interesanti mācīties pa visu, nu, pašu procesu par tām lauskām, kā viņas datē, kā viņas vispār izskatās. Nu, akmeni atšķirt no lauskas, kas arī no sākuma, ja tu nezini, tad arī nav pārāk viegli. Un viss tas process ir ļoti interesants pirmo reizi. Nav ne garlaicīgi, ne, nu, tiešām ļoti, ļoti interesanti. Dzirkaļu pilskalnā tiek pētīta ne tikai pati iedzīvotāju apmetnes vieta, bet arī vieta, kur domājums bijuši kapi. Tiesa, apbedījumi pagaidām vēl nav atrasti, bet arheologi pieļauj varbūtību, ka viss vēl ir priekšā. Mēs mēģinām savākt pēc iespējas vairāk datus. Nu, tas nekas, ka mums nav priekšmetiski kaut kāda atraduma vai kas. Mums ir ļoti daudz oglīšu paraugi, kurus varbūt iespējams datēsim kaut kad, un tas dos datējumu uzkalniņam. Nu, protams, nav arī izslēgts, ka vēl jau viss tikai būs, bet, nu, to mēs nekad nevaram būt droši arheoloģijā.
Lai kādi gan nebūtu arheologu atradumi, jau tagad pēc reljefa ir zināms, ka Dzirkaļu pilskalns ir bijis ļoti stipri nocietināts ar diviem nocietinājuma graujiem un vairākām terasēm, uz kurām bijušas nocietinājuma sētas. Arheologs Juris Urtāns pieļauj, ka, lai tādu pilskalna pili uzbūvētu, 30-40 vīriem bijis jāstrādā vairākus mēnešus, tādēļ var droši teikt, ka pilskalns tā ziedu laikos bijis ļoti ievērojams. Jāpiebilst, ka visi arheoloģiskajos izrakumos atrastie priekšmeti tiks nodoti glabāšanā, kādā no vēstures muzejiem, visticamāk Jēkabpils vēstures muzejam, lai savāktās liecības vēstītu par mūsu senču dzīvi arī nākamajām paudzēm. Sandra Paigļkalne, Jāzaps Brencis, Vidusdaugavas televīzija.